Sākam pēcspēles preskonferences pēcspēles ar RFS un BFC Daugavpils komandām. BFC Daugavpils komandas galvenais treneris Andrejs Kaļinins. Treneri, lūdzu jūsu komentārus par spēli. Labvakar. Ko varu pateikt, paldies pušiem par pašu atdevi šodien. Ja viņi cīnījies līdz galam un mēģinājām dabūt jeb vienu punktu šodien riskējām, cīnījāmies, bet nesanācās. Ja, pateicu tagad Gerbtuvē visiem paldies un turpinām čempionātu, turpinām cīnīties par 4. Vietu un nekādas tragēdijas šodien nav. Mazliet nesanācās. Paldies. Citās spēlēs ir sajūta no malas, ka Daugavpils mēģina to tempu pazemināt, slapēt, lai spēle lēnāk norit. Šodien futbols bija ļoti ātri skatāms. Jums tas bija, teiksim, tā parocīgi. Nu, sanāca labi, bija laba pretspēle, bet kopumā jūs, tas bija jūsu plāns, ka varētu iesaistīties ar RFS vārdu ātrā skriešanā? Nē, tā nebija. Mēs sapratējām, ka mūsu iespējas ir tikko ātra pret uzbrukumā. Pozicionālā uzbrukumā tur ne tik daudz variantu mums bija. Ja mēs to sapratām, bet iepriekšējās spēles, nezinu, kāpēc tā bija. Pirms spēles mums tā plāna nav. Varbūt spēles, kāds mēs sitam vārtos, ja, mēs mazliet varam paspēlēt lēnāk, ja, bet mums pirms spēles mēs to neteicam. Kad neplanējam simulēt, nezinu, latviski kričāt, prasīt socītienus, ja tas nav mūsu stils. Cik nopietni šodien ietekmēja sastāva problēmas, tas pats Edgars Ivanovs, cik saprotu, Valerijs Panasevam tika uzticēta kaut kā jauna loma, un kā vispār izcināja to sastāvu, kāda problēmas? Jā, bija lielas problēmas, Dumbija nevarēja spēlēt, Juki nevarēja spēlēt, Kudeļkins saslimoja, Ivanovs vēl nav gatavs, jā. Un, principā, viņam jābraukt uz izlasi un pieņemam lēmumu neizmantot viņu šodien. Un tie visi spēlētāji ir no centra, centra aizsargi un centra balss pussargi. Jā, un bija tur lielas problēmas, bet nu, izmantojam citus spēlētājus un, principā, viņi nospēlēja labi. Jā, bija liels spiedums bija. Jā, tur, principā, 5-6 cilvēki koncentrējas starp līnijām, kvalitāte spēlētāji, kvalitāte balss pussargi, kuri atradīja pas trajektorijas un grūti ar viņiem spēlēt. Un, ja mēs būtu optimāla sastāva, es domāju, tā būtu tāpat. Pretinieki ir slavani ar saviem centra aizsargiem, gariem, spēcīgiem. Kādā veidā 17. Vecējs Lizunovs spēja atrast brīvu pozīciju, būt vārtus? Vai vispār viņi var uzskatīt par ļoti lielu prospektu? Labi piespēlē, jā. Un, principā, mēs tās piespēles no malas darām, es nezinu, nedēļa ciklā 100 reizes, 200 reizes. Jā. Varbūt viņam jau ir kāds stereotips, ja, viņš mēģina atrat to brīvo zonu, ja, mazliet pačustot, kur var ielidot bumbu. Ja. Nospēlēja, ka labs uzbrucējs. Kādas tev pašam bija nostaļģiskas sajūtas atgriezties šajā stadionā RFS Maija, tā ko tu esi arī strādājis par galveno treneri? Godīgi teikšu, ka nu, tāpat kā uz citu stadionu. Ja nebija, ka es atgriezījos uz Maiju vai kaut kādas citas emocijas. Ja atbraucu uz labu stadionu, uz labu laukumu. Un tā arī bija priekš mums vēl viena problēma. Ja mēs pirmo reizi šogad spēlējām Dabiga laukumu, redzējām Dabiga laukumu. Priekš puišiem tvari mums jāatspēlēties, bet to grūti izdarīt fiziski, un es sapratu, ka mēs mēģinājām līdz galam, ka puiši nu, lielu malci. Ja, es sapratu, ka viņiem nebija speku, tur pēdējais, nezinu, 20 minūtes varbūt, bet viņi skrēja, viņi cīnījās, ja, un vēlreiz liels paldies viņiem par to.
Un visbeidzot, tagad izlaša pauze, pirmo reizi vēsturē arī Daugavpils spēlētājs, kaut gan īrēdz, bet tik un tā Jūsējs, Raivis Ķiršs ir izsaukts. Nu, par 21 arī skaidrs, ka daudz Jūsēju, kā notika, teiksim, šī izvēle, varbūt Dainis Kazakevičs konsultējās ar tevi, vai tā bija tikai viņa izvēle, un cik tu esi priecīgs par šo faktu vispār? Vispirms mēs visi ir laimīgi par to faktu, ja, otrais, ne, Kazakevičs man nerunāja par kandidātiem, par Raivis, pieņem pašalīmu. Ja, bet, protams, ka mēs esam ļoti laimīgi un vēlam Raivim sev parādīt no vislabākās puses. Turpinām preses konferenci. RFS komandas galvenais treneris Viktors Moros. Treneri, lūdzu, jūs komentārs par spēli? Nu, laikam, pēc katras spēles vienu un to pašu teicu, ka grūta spēle, nervoza un tikai starti bija vieni vārti. Šodien bija arī tāpat bija iespējas iesist, varbūt gribētos, lai to būtu vairāk, bet, diemžēl, neizdevās, bet izdevās uzvarēt, tas ir galvenais. Ja sadalām varbūt spēli ar bumbu, bez bumbas, esi apmierināts, kā komanda kustināja bumbu, jo, principā, futbols bija ļoti ātrs? Bija tādi periodi, kad man tas patika, bet arī bija tāds periods, kad pretinieks bija ļoti aktīvs un nevarēja izdarīt spiedienu. Tad varu teikt, ka spēlējot ar bumbu, bija grūti uzlaust viņu aizsardzību, ja, un tas tā ļoti, ļoti bieži notiek. Un vēlreiz atkartošu, ka no malas skatoties galvenais ir dabūt rezultātu, tāpēc nevaru tagad ļoti daudz apgalvot. Bet man liekas, ka bija tādas 10-15 minūtes, kad nebiju apmierināts ar to, kas notika laukumā. Toms Lošarčs ir balsta pusvargs, bet jau ne pirmo reizi šajā sezonā gūst vārtus. Šodien pat abus divus beigās varēja vēl trešos. Viņam tāds īpaši, nu, tas latviešu valdās runāt, ņuks viņam ir vai kāpēc tieši viņš? Nu, vispirms viņš ir viens no mūsu līderiem un viņam ir savu roļu. Savā loma, ja, un kad mēs attīstām uzbrukumus, viņš zina, kur viņam ir jābūt, un viņš to pilda ļoti labi. Manuprāt, šodien viņš bija mūsu līderis laukumā. Kā sanāca tā, ka Lizanovs pretinieku uzbrucējus guva diezgan nu, netraucēti no vārta priekšas ar galvu, ņemot vērā, ka viņš tomēr spēcīgi centra aizsargi? Jā, jau paskatījos video un var teikt, ka tur nebija centra aizsargu kļūda, bet gan Roberta Savalnieka. Jā, tad viņš nespēlēja pareizi tajā epizodē un tie vārti uz viņa sirdsapziņas. Varbūt arī precīzāk pateikt, jo nu, teiksim, auguma pārsvars ir uzbrucējumi, kas bija jādara Robertam tajā epizodē citādi? Nu, mēs zinām, kas ir jādara, ja, un protams, kad mēs runāsim par to spēli, protams, tas būs tikai pēc izlases pārtraukuma. Un pateiksim, ka viņš visu zina, ko viņam ir jādara un kas kļūdies. Par diviem futbolistiem, kuri palika uz rezervu soliņa, pirmkārt trenārs Varslavans šķita, ka pēc tam, kad viņš tika galā ar slimību, ka viņš kļūs aizvien par nozīmīgāku figūru, bet tomēr pagaidām vēl nav pamatsastāvā, vai tas ir tikai konkurences jautājums? Un otrs jautājums, kāpēc neturpināja Elvis Tugli centra uzbrucēja postenī? Pēdējās minūtes? Nē, vispār pamatsastāvā. Kāpēc? Jo nu, Stuglis iepriekš bija kā opcija aizvietot Lemaiču, un šoreiz tā nebija. Jā. Nu, šodien mēs spēlējam tā, lai pretiniekam būtu grūtāk. Ja, mēs gribējam mūsu uzbrukumus veidot ne tikai caur flankiem, bet arī caur centru, caur tā saucamiem semiflanks. Ja, un tāpēc bija tāda izvēle. Bet nav tāda trenera pasaulē, kas liks ne labākos spēlētājs viņa prāt. Jā, jebkurš var kļūdīties, bet tā arī
mūsu spēlētāji viņi zina, ka jāparāda treniņos tā, ka es kļūdos, jo viņi nespēlē. Ja? Vēlreiz atkārtošos, ja spēlē mūsuprāt labākie spēlētāji uz dotu brīdi. Ja? Ja būs kaut kāds cits spēlētājs labi, protams, viņš spēlēs. Šajā ziņā tad sanāk, ka Varslavāns izlases līmenī kotējas augstāk, jo ir izsaukts uz Latvijas izlasi pirmo reizi, tajā pašā laikā klubā pagaidā vēl neizskaro vietu pamatsastāvā. Nu, es nevaru neko pateikt par izlasi, ja, jo ir dažāda vizija, varbūt, ja trenerim tas ir normāli. Bet esmu pilnīgi apmierināt ar to, kā viņš strādā, viņš zina. Arī ko mēs no viņa gribam, un viņš progresē, ja, bez šaubam. Bet ir arī tādas spēles, varbūt tāda situācija, ka ļoti maz viņiem laika, lai parādītu vairāk spēles. Ja, ja mums būtu, piemēram, rezultāts drusku labāk, viņš spēlē to. Bet tādas spēles nervozas, un tāpēc ļoti grūti spēlētājiem varbūt ienākt šajā spēlē, ja? Tāpēc negribam riskēt ne ar rezultātu, ne ar kaut citu. Tuvojas transferu periods, varbūt vari atklāt kaut ko, cik tu vari pateikt par Danilo Kučeru, par vārtsargu, kurš šodien nav spēlējis un šodien nebija pat pieteikumā, kā arī par Aleksandru Solovjevu, kurš iepriekš bija diezgan svarīgs spēlētājs, bet šobrīd principā arī pat nav pieteikumā. Nu, šo spēlētāju vairs nav mūsu komandā, mēs šķiramies ar vieniem. Tāpēc nav ko vairs teikt. Tas arī bija tīri konkurences jautājums? Jā, protams.